31. janvāra vakarā Madonas mākslas skolā valdīja pagātnes sentimenta noskaņas. Madonas mākslas skola dibinātāja un pirmā direktora Jāņa Simpsona laikabiedri, bijušie audzēkņi un citi klātesošie dalījās savās atmiņās par kopā piedzīvoto, izdarīto un sajusto. Skanēja mūzikas skolas muzikāls sveiciens jaunās violinieces Kundegas Elīzes Viļčovskas un pedagoģes Jolandas Krases izpildījumā. Jetis Trasteņa un Kristiāna Dāvida pamatskolas Kalniskola mūzikas skolotājs Raimonds Lapkašs emocionāli un gaiši izpildīja divas dziesmas ar Jāņa Simpsona dzeju. Tuvojoties skolas 40 gadu jubilejai, aizvien vairāk tiek runāts par Jāņa Simpsona vārdu piešķiršanu Madonas mākslas skolai. Madonā ar Jāņa Simpsona atnākšanu tiek organizēti dažādi pasākumi. Notiek mākslas dienas, tiek organizēts pasākums, izstādi konkursa sarona, uz kuru no visas Latvijas plūst profesionālu, jau tajā laikā varētu teikt slavenu mākslinieku darbi. Mākslas skolas pirmie skolotāji bija entuziasma pilni jaunieši, kuri gandrīz neko par Madonu nezinot, izvēlējās te uzsākt savas pieaugušā cilvēka dzīves gaitas un izveidot pirmo bērnu mākslas skolu Latvijā. Tagad viņiem jau pāri pusmūžam, taču atmiņas par piedzīvoto ir dzīves vēl joprojām. Braukt kaut kur nezināmā virzienā, jā, maziem bērniem diviem, jā, bet darbs bija interesants. Protams, augsti bija, kā padomu laikā mums skolā pašiem bija remonts jātais. Es to atceros kā ļoti romantisku periodu. Māksla Jāņa Simpsona sirdī bija ļoti tuva. Viņš tai veltīja visu savu dzīvi. Tāpat viņš bija arī Latvijas patriots. Atmodas laikā Jānis Simpsons aktīvi darbojas Tautas frontes izveidošanā toreizējā Madonas rajonā. Viņš bija tiešām īsts Latvijas patriots, kas ne tikai mākslā, bet arī kopumā pa politisko līniju bija ļoti, nu, tāds Latvijas, kā saka, cilvēks un cīnījās par to. Un es esmu ļoti lepnis, par cik es arī biju tās noskaņots diezgan nacionāls. Un man ļoti patīk, vārds sakot, ka viņa vārds tiek iemiesots šeit tieši Madonā, jo viņš faktiski ir veltījis savu dzīvību arī gan mākslē, gan politiskajām norisēm. Ar Jāņa Simpsona un Madonas mākslas skolas pedagogu darbošanos, mākslas mīlestību un nesautīgo darbu, skola ir izveidojusies tāda, kāda tā ir tagad. Mēs visi mācījāmies viens no otra un katrs pats no sevis un mēģinājām saprast, ko tas nozīmē strādāt ar bērniem, ko nozīmē, piemēram, radīt pilnīgi citu atmosfēru kā vispār izglītojošā skolā. Pie mums bija reiz gadā karnevāls. Vērtības, kuras bija tik svarīgas Jānim Simpsonam, ir arī šodienas Madonas mākslas skolas pamatvērtības. Šobrīd skolā mācās 135 audzēkņi. Nesen izveidotajā sagatavošanas grupā iestājušies 70 bērni. Kopskaitā mākslas skolu apmeklē 205 audzēkņi.